bija laiks iepildīties. Tā, var sakot, spējuši brīlis. Jā. Tas tāds informatīvs. 5326. Mm-hmm. Plakus prasījumi 2000 pāri. No kuriens ir 2000? Pastāstiet man lūdzu. Tie 2000 ir par visiem šiem procentiem līguma sodiem. Tas ir viss, kas ir iekļauts tādā nevis pamatsummā. Un tad viņi jau gandrīz tikpat liela tā pamatsumma. Procenti, pat būtības pēc likuma, viņi var sasniegt 100% apmēru. Un, kā zināms, līguma sods no 15. Gada 10% no pamatsummas. Bet augļošana taču ir aizliegta. Tā neskaitās kā augļošana. A, kas tas ir? Tie ir līguma sods un procenti. Tas ir tas līguma. Un likuma ietvaros, tad arī viņi tiek veicināti. Nu, skaidrs. Skaidrs, ka nekas nav skaidrs. Tā tāda burvju vārdu spēle, kas notiek. Tā, nu, pēc būtības tad jāskatās jūsu līgums, lai mēs arī tā pa punktiem smuku, protams, jūs to izskatītu. Nu, smuki tas varbūt izskatītos, bet nebūtu jau tāpat. Bet labi, tagad paliks ritīgi smuki. Es jūs gribēju painformēt ar to, ka Naurīts man, Nauris Polis man regulāri stāna, bet, nu, tipēs viņam gribēju palaist vasaras brīvdienās, lai viņam būtu arī ko atpūsties. Un kā jūs sauc? Leila. Leila? Jā. Kāds neparasts vārds? Un uzvārds? Ibragīmova. Ibragīmova, jā. Tātad Leila Ibragīmova. Lieta ir tāda, kad mēs esam Latvijas Republikas pamatiedzīvotāji, latvieši, jā. Un mums ir latviešu biedrība. Un pēc ANO deklarācijas par pamatiedzīvotāju tiesībām. Mums ir tiesības dzīvot savu senču tradicionālajās sociālajās un ekonomiskajās sistēmās. Un Latvija šo ir parakstījusi 2007. Gada septembrī. Un mēs rekonstruējam šīs senās sistēmas, nu tā kā indiāņi vai aborigēni. Austrālijā vai indiāņi ASV, apmēram jūs varat iedomāties, jā? Un tā kā mēs esam dzīvojuši tūkstošiem gadu, ja, šitās ir mūsu senču zemes, bet mēs jūtamies vēl sliktāk nekā indiāņi, jo mums vispār pat rezervuātu vairs nav, kur mēs varētu pēc savām senču jūtiem dzīvot. Un nav iespējams emitēt pašiem līdzekļus šobrīd. Jūs paši zināt, nav nevienas bankas, ko paši pārvaldam arī. Ja. Mēs esam tagad Latviešu biedrībā rekonstruējuši šo seno sistēmu un sākuši emitēt paši naudas līdzekļus. Ja. Un es jūs tikai informēju. Šāds dokuments politās tiks iesniegts aizdevumā .lv. Mm-hmm. Ja? Un tas ir apraksts, un šeit ir pats tas darījums. Tas ir angliski saucās telīstīk. Labi, bet un es tikai papēkšu jums paskaidrot. Mm-hmm, labi. Un tas telīstīk tika lietots tūkstošiem gadu Eiropā, ja? Un vēl 100 gadu atpakaļ Šveicē viņš bija viss būtiskākais pierādījums pie nekustamo īpašumu darījumiem. Un Austrijā arī. Šeit mūsu zemē tas viss pierādījumi ir iznīcināti, jo 13. Gadā Federālā rezerve banka pārņem pasauli. Jā, sāk savus trīs pasaules karus, ar kuriem viņi izveidos jauno pasaules iekārtu. Un jūs strādājat jaunās pasaules iekārtas firmā īstenībā. Jā. Un mēs aborigēni tad mēģinam atgūt savas tiesības, ja? Un tad es jums pastāstīšu, kā tas darbojas. Vai jums būtu prezentācija bijusi, lai tad, kad jums šie cilvēki valdē prasīs, kas what the fuck viņi teiks, ja? Angliski, ja? Lai jūs varat viņiem paskaidrot, ka šitie ir tas tēlīstīgs, ja? Viņam ir, viņi ir divi, jo viens paliek dzimtas grāmatvedībā, viņš ir spoguļbrālis tam, ko es jums iedodu. Jā. Un šitas paliek pie mums, tāpēc šī valūta nav viltojuma absolūti nekāda. Tā ir dzimtas valūta, ja? Mēs paši viņu emitējam, šeit ar romiešu cipariem ir uzrakstīts cipars, ko mēs esam noemitējuši. Un šeit ir darījuma puses uzrakstīts, šeit ir zīmoks. Jā. Tas ir manas ķēniņzemes zīmoks, ja? Un tātad, šitas ir paraugs tikai, viņš nesanāca smuks, tāpēc es viņu izmantoju paraugiem. Šitas paliek man, šito es atdodu darījuma pusē, un tad darījums ir noticis, ja? Un šeit ir pārskaitījuma dokuments, pavadraksts, ja? Tad tas, kad mums pašiem ir tiesības emitēt
savus darba augļu apmaiņas līdzekļus, tā ir Dieva dota. Dieva dots likums tas ir, ja? Dabas likums tas ir. Un tas ir pilnīgi, mēs esam nokļuvuši slazdā, ka mums Federāla rezerve banka ASV emitē līdzekļus, ja? Un tāpēc arī Citadele pārņēma pareks un tā tā. Nu, vienīgais dipta labi, pieņemsim, bet, nu, pēc būtības... Jums man nebūs pat jāatbild, jo jūs viņu nemācēsiet konvertēt. Šitā vienkārši būs vēstule valdei. Saprotiet, ja? Un man ir maģistra grāds ekonomikā no Stokholmas universitātes personīgi, ja? Es ļoti labi zinu, par ko es runāju. Jā. Un, var sakot, mēs tagad šito iesūtam valdei aizdevumam, ja? Kur jums ir valde? Principā aizdevums LV atrodas trešajā stāvā. Un, viņi, un viņiem valde arī tur ir, vai viņi ir ārzemēs? Viņi taču ir kaut kāda, cik es saprotu, vietas. Tur ir rakstīts marginālin grupa. Marginālin grupa, mēs pēc būtības esam meitas uzņēmums Gelvora, pati viņa atrodas Zviedrijā. Nu, tur jau tas joks atkal vienu Zviedru šaika. Un, var sakot, tad mēs ar viņiem tagad vedam pārunas kā aborigēni, ja? Ka mēs vairs nevaram šeit mirt vadā un atdot viņiem visus savus resursus. Es esmu tagad prezentācijā, es tūlīt atzvanīšu. Es būšu, nu, pēc stundiņas. Labi? Un redzēsim, kas notiks, jā? Bet visādā ziņā šitas ir de facto leģitīmas dokumentus, jā? Un de facto leģitīma darba augļu apmaiņas līdzekļi. Un es vienkārši jūs painformēju, jūs, ja jūs vēlaties, jūs varat viņus tagad nokopēt, vai jūs pēc tam aizdevumā viņus dabūsiet, ja, no viņiem, tas jums droši vien neizmaina neko, ja. Bet tas būtības labi, Dita, jūs tad arī principā gribat šo te iesniegt mūsu... Es to iesniegšu aizdevumam. Jā, aizdevumam, un pēc būtības, nu, tomēr līgumam, man liekas, ir vairāk spēka, jo jūs... Nu, protams, ka nē, mums taču nav nevienas bankas, mums nav ko ēst. Bet jūs jau noslēdzāt līgumu ar šo te... Mēs esam kāra apstākļos. Zviedri ir okupējuši mūsu zemi. Nu, Dita, es nepiekrītu galīgi. Nu, protams, jūs nepiekrītu, jūs talgotne. Jūs strādājat uz kāra... Jūs esat kareivis, kas strādā uz okupācijas karaspēku. Lai tā būtu. Tas ir vienīgais, būtības, ko jūs varat... Ko jūs... Jums ir snieguši pakalpojumu, un jūs... Tas nav pakalpojums. Tas ir pakalpojums. Šitas ir inkvizīcijas līdzeklis. Es paņēmu, kas nezinu, vai vajadzēja ēst. Jo, es katram jādzīvo pēc saviem līdzekļiem, manuprāt. Tāpēc miljons ir izskrējis no šitās lazda. Nu, tas un tāpēc jūs Ibrahīmova šeit šefojat, ja? Ja? Tā tas nebūs vairāk. Nē. Mēs, Latviešu biedrība, būsim šeit saimnieki. Un jūs varēsiet nākt darbā pie mums. Nevis mēs, lūksim no jūsu rokas. Tā tas būs tagad. Un tā tāpēc būtības jūs tagad pieļaujat, ka viss tā var darīt. Protams, ik viens, jūs arī varat paši emitēt savu dzimtai vajadzīgos līdzekļus. Tad pēc būtības jūs tikai nedrīkst leasingā parakstu līgumu uz vieniem nosacījumiem un pēc tam es izdomāju kaut ko citu. Es jums uz konkrētiem jautājumiem šobrīd nevaru atbildēt, jo tur ir vajadzīga vesela komisija, kas augstskola komisija, kas sastādīs visu šo jauno sistēmu, kas vairs nebūs kāra līdzekļus. Bet tas vēl pagaidām no spēkā. Cik saprot. Protams, ka ir. Tas viss ir spēkā. Ir, tāpēc, kad Dievs šeit ir saimnieks, nevis sātans, kā krustneši sludina, ja? Krustneši, ja jūs pirmāc, tad krustneši augstiem priestriem, viņus pateiks, ka sātans ir saimnieks uz zemes. Kāpēc jūs tad Dievam nelūdzu šo te aizdevumu? Kāpēc nelūdzu? Nu, viņš jums vajag... Tāpēc, ka sātani, šitie, pastieties, kas mums ir uz visām mūsu svētnīcām, uz visām mūsu svētnīcām stāv kas? Krustnešu nami, kur sludina sātana kārtību. Tā, tas jau ir 1000 gadu okupācija. Labi, Saulīt, es liels paldies jums par laiku jūsu. Un es ļoti ceru, ka jūs būsiet uzticiem pamatiedzīvotājiem un varēsiet ar jums sadarboties ar Gelvoru un pārveidot šo iekārtu. Tad jūs iesiet uz aizstāvus? Jā, tas iesiet uz aizstāvus. Paldies jums! Labdien, es pie jums!
Labdien! Man te ir tāds neparastāks pienesums. Es tikko biju Belgorā. Un man vajadzētu satikt jūsu valdi, aizdevums valdi. Kur viņi atrodas? Kādā tieši jautājumā? Sakarā to, ka mēs ieviešam darba augļu apmaiņas līdzekli. Kas atbilst pamatiedzīvotāju tiesībām? Mums šobrīd valdes galvenā priekšsēdētāja atrodas atvaļinājumā. Varbūt jūs varat... Bet vispār valde šeit ir, ja? Jā, bet šobrīd... Tās atrodas... loceklis, no? Jā, bet šobrīd ir sanāksme. Un tā ir tā kā ieplānota visas dienas... Nu, tā kā, principā mums ir viesa no Krievijas, un trīs dienas ir valde ļoti aizņemta. Nu, jā. Un valdes priekšsēdētāji šobrīd ir atvaļinājumā. Varbūt ar kādu citur? Citādi mums vienkārši viņu var atstāt, protams. Es varbūt varu nodot valdes priekšsēdētāji, kad viņi atgriezīsies. Jā, jā. Bet nu būtu labi man uztaisīt nelielu prezentāciju, tāpēc, ka šitas ir tik jocīgi un nepazīstami cilvēkiem, ka man bišķiņ jāpaskaidro. Kaut vai kādam no jums? Nu jā, es saku, visā valde šobrīd ir... Nu kaut vai tā... nevalde, kaut kādu cilvēku. Kaut vai jums? Nu man arī šobrīd īsti tā kā nav laika, iztārts arī nevaru tā kā tikšanās suorganizēt. Tas daudz laika, es nezinu, 3 minūtes. Varbūt jūs varētu runāt tikšanās kaut kad, kad atgriezīties valdes priekšsēdētāji no atvaļinājuma, jo es tiešām neesmu kompetenta. Nē, tas notiek tagad. Ko es jums tikai gribēju parādīt, ja? Ka šitā ir nauda. Šitā ir nauda. Mm. Pēc, nu, tā kā indiāņu nauda vai aborigēņu nauda, ja? Un viņi ir pēc tāda principa, ka tiek radīts viens šitāds te dubultnieks, ja? Mm. Un viņš tiek sašķelts. Mm-hmm. Un viena paliek grāmatvedībā, viena tiek atdota sadarbības partnerim pusīt. Jā. Un viņš ir neviltojams līdz ar to. Mm-hmm. Un tā kā tas viņa brālis vienmēr ir grāmatvedībā, tie precīzi zināt, mm-hmm. ar ko ir sadarbība bijusi un kādas līdzekļas ir dzimta emitējusi. Ja? Un tas viss ir latviešu biedrības mājaslapā aprakstīts. Un šeit ir pārskaitījuma pavadzīme, ja? Jā, un jūs to varat atstāt kaut ko? Un es šito visu tagad jums nododu, jo es jums nododu šobrīd skaidrs naudas maksāšanas līdzekli, kur es gribētu, lai jūs sakupēt un uzliekat zīmogu, ka jūs saņēmus, un viss. Un tad... Tā, šo te dokumentu... Pār cekot, es izņemšu, lai jums parocīgāk, lai neatspīt kopijā. Šito no abām pusēm. Nokupēt, un šo trīs papīrīšus sanāks. Šo es nezinu, kā jums izdosies nokupēt. Iznāk. Nokopēt šo. Uh-huh. Un tikai dzīvos ieliksiet, un tad nodosiet valdējumus. Tā kā orģināli atdot jums, bet kopijumus... Nē, ko jūs? Otrād. Jums kopiju, jā? Protams, man tikai pierādījums, ka jūs saņēmāt to.